Re, viss ēters ir te! Katrā mājā ir maisiņš priekš maisiņiem. Katrā mājā ir dāvanu maisiņi, kurus mēs dāvinām tālāk. Augustā Dērtī Dīla teātrā notiek divas izrādes – Ēdens dārzs un Saule riet austrumos, kā arī dramaturģisko vēlēšanu pasākumu cikls trīs vakaros – 16., 23. un 30. augustā. Dramaturģisko vēlēšanu vakari ir teātra versija par karstajām priekšvēlēšanu cīņām pirms rudenī gaidāmajām Saeimas vēlēšanām. To ietvarā 9 dramaturgi veidos 20 minūtes garu teātra pieredzi par tādām tēmām kā ilgtspēja, izglītība un ārējā drošība. Un skatītājiem būs vajadzība balsot par viņaprāt svarīgāko jautājumu, kas ir tātad šajā tēmā. Kā pirmais vakars ilgtspēja, un tātad vai tā ir šķirošana, vai tā ir vienkārši kaut kāda zaļā politika. Tas ir katra pašā vērtības skalā. Savu piedāvājumu tiešu un sadzīviska humora piepildītu stand-upu gatavo arī režisors Valters Cīlis un dramaturģe Aiva Birbele. Es skatījos pirms manis te mēģināja kāds varbūt tāds absurdāks paņēmiens, izmantojot visādas dīvainas, tur arī skatuves, iekārtojums un ko tādu. Man vairāk, ka tas ir kaut kas līdzīgs tāds kā stand-upam, un tāda ir mana partijas programma. Pasmiesimies paši par sevi, pirms kāds pasmies par mums. Nu, mēs jau noteikti nevaram palīdzēt izdarīt izvēli, bet varbūt varg aizdomāties, ja jau šādas vēlēšanas vai šādas vēlēšanas cīņas ir svarīgas par teātrī, un ka tās varbūt ļoti dažādas, nu, aiziet uz vēlēšanām. Nu. Ko mēs varbūt varētu piedāvāt. Ir lasījums, pēc kura ir iespēja sarunu, veidoties sarunai ar skatītājiem. Un savā ziņā, jā, arī pēc šī brīža, jā, šis ir arī, nu, tā teikt, nu, vēlēšana laiks, bet šis ir arī laiks, kad, nu, cerams, mēs varam atkal atgriezties pie kaut kādas publiskas dzīves, kur teātra apmeklēšana ir, nu, tā kā, jā, tā ir daļa tavas vides. Teātra izrādes un dramaturģisko vēlēšanu vakari skatītājiem ir pieejami bez maksas. Tikai tiem iepriekš jāpiesakās teātra mājaslapā. Ieva Strazdiņa, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.